Šogad februārī vairums deputātu piekrita Rīgas un Ventspils ostas pārveidot par valsts kapitāla sabiedrībām. Taču 36 parlamentārieši izmantoja Satversmē doto iespēju likt valsts prezidentam apturēt likumu publicēšanu un mēģināt sarīkot tautas nobalsošanu. Labdien! Kur te parakstu vākšana notiek? Referenduma sarīkošanai vispirms mēnešu laikā jāsavāc desmitās daļas vēlētāju parakstu. Tātad iesākumam nepieciešami gandrīz 155 tūkstoši parakstu. Jau tagad skaidrs, ka likuma pretinieki pat nepietuvosies šim skaitlim. Pirmajās piecās no 30 parakstu vākšanai atvēlētajām dienām pa visu Latviju nesavāca pat 1 000. Arī Rīgas 3. Gimnāzijas iecirknis nepilnu stundu pirms slēgšanas ir tukšs. Te uz galda stāv buklets ar grozījumiem likumā par ostām, ko atnākušie var izšķirstīt. Un vidēji dienā, cik tad jums apmēram tie apmeklētāji ir, tie parakstīties gribētāji? Nu, šobrīd man šodien vēl neviens nav bijis. Bet katru dienu kāds vismaz ir? Vai tomēr ir dienas? Nu, vakar biju, aizvakar biju arī, bet pirmās dienas nebija. Atšķirībā no vēlēšanām parakstu vākšanā Centrālā vēlēšana komisija nedrīkst cilvēkus aicināt, jo parakstīties jānāk nevis visiem, bet tikai tiem, kas uzskata, ka ostām nav jākļūst par valsts uzņēmumiem. Aktivitāte arī paliks zema, ja politiķi, kas rosināja šo parakstu vākšanu, paši nemudinās. Likums par ostām, tādiem, es domāju, vienkāršam parastam vēlētājam ikdienas pilsonim ir diezgan sarežģīti izprotams. Viņš ir vismaz uz 20 grozījumu uz 20 lapām. Sanāk, tad tur ir nepieciešams skaidrojošais darbs. Latvijā bijušas gan sekmīgas, gan nesekmīgas parakstu vākšanas. Šai ir potenciāls kļūt par vissliktāk apmeklēto, ar visdārgākajiem parakstiem. Mēnesi ilgais pasākums izmaksās ap 800 tūkstošiem eiro. No tiem vairāk nekā 500 000 vajadzīgi darbinieku algām. Tad lielākā daļa šā parakstu vākšanas finansējuma ir tieši atalgojums tiem cilvēkiem, kuri dežūrē šīs noteiktās likumā vismaz četras stundas dienā tās parakstu vākšanas vietās. Nezinu, es domāju, ka tā summa ir droši vien arī kaut kur liederīgāk iztērējama. Likuma apturētāji Saimā joprojām uzskata, ka parakstu vākšanu bija vērts sākt. Piesauc tādus argumentus, kā jādod cilvēkiem iespēju izteikties, demokrātija dārgi maksā un citus. Vai tos 800 tūkstošus eiro nevarēja liederīgāk iztērēt? Kādā ziņā liederīgāk? Nu, kādām citām vajadzību? Piemēram. Manuprāt, šis ir svarīgs jautājums. Tas ir Latvijas divas lielākās ostas, kas ekonomikā ir ļoti svarīgas. Diez vai ir svarīgāk jautājumi par to, kādā veidā, ņemot vērā arī šī brīža apstākļus, attīstīsies mūsu ostas. Zaļo un Zemnieku Savienības Saimas frakcijas vadītājs aizbildinās, ka parakstu būtu vairāk, ja nebūtu sācies karš. Neviens negaidīja, ka Krievija sāks karu Ukrainā, iebruks Ukrainā. Līdz ar to arī cilvēkiem šobrīd ir droši vien arī daudz citas aktualitātes. Parakstus pret izmaiņām ostu likumām savāca pēc ZZS iniciatīvas. Jāņem vērā, ka Lemberga partija ir ZZS sadarbības partners. Tieši Ventspilī pirmajās dienās parakstījās visaktīvāk, vairāk nekā 1% no tur deklarētajiem balsstiesīgajiem. Nākamās pašvaldības ar lielāko aktivitāti no ostām atrodas pavisam tālu. Tie ir Ludzas un Augšdaugavas novadi. To varētu skaidrot ar ZZS ietekmi šajās pašvaldībās. Zaļie zemnieki vieni paši parakstu vākšanu nevarētu panākt, tāpēc iesaistīja arī citus Saeimas deputātus. Tas laikam būtu pārsteigums, ja aktivitāte būtu liela, bet kolēģiem no opozīcijas bija tāds lūgums. Es redzu to, cik bez jebkādām debātēm, tā teikt, vienos vārtos notiek šā likuma diskusija, likumprojekta diskusija šeit Saeimā. Es respektēju šo lūgumu, parakstīšu iesniegumu. Man ir mazāk iznācis tieši aģitēt cilvēkus, bet cilvēkiem ir jāizvērtē, un manuprāt, tas ir nepieciešams, lai izslēgtu tādu iespēju, ka ostas arī varētu tikt kādā brīdī privatizētas. Katrā gadījumā pašlaik viss notiek Satversmē un likumus notiek tajā kārtībā. Vai šos 800 tūkstošus eiro nevarēja liederīgāk iztērēt? Tas ir sarežģīts jautājums. Ir tāds teiciens, ka par demokrātiju
un tiesiskumu brīžiem dārgi jāmaksā. Saskaņas deputātam šķiet, ka pašvaldības pielikušas lielas pūles, lai Rīgas un Ventspils ostās izveidotu kravu plūsmu, bet tagad atnāks valsts un saldo kumos atņems. Taču pēdējos gados lielajām ostām, kas bija pārāk atkarīgas no Krievijas kravām, klājas arvien sliktāk. Ventspils ostai arī uzkrājies liels parāds, par ko tagad valstī būs jātiek galā. Būvējot daudz gadu garumā Ventspilī augsto tehnoloģiju pārku un rūpniecības zobu, kas ir pareizi pieeja, bet tas tad viss tika darīts uz Ventspils brīvostas pārvaldes rēķina. Tātad mantojums jaunajai kapitāla sabiedrībai būs ne tikai krāva apgrozījums un sarežģīts darbs šādos sankciju apstākļos, bet tātad 30 miljonu liels parāds. Parakstu vākšana pret izmaiņām Rīgas un Ventspils ostu pārvaldīšanā notiks līdz 8. aprīlī.